augstgodātie kungi, uz starta dāmas! Cīņā par katru centimetru un kas par komandām. 1-1-8 ar Zanu Rozīti priekšgalā pret pagājušā gada Latvijas čempioniem, šogad startējošām ar nosaukumu Siena, ja varbūt arī latviskojot vienkārši Siena. Tas nebūtu nav tik svarīgi. Svarīgāk ir notikumi laukumā. Uzbrukumā ar bumbu Līga Jansone, viņas āķmetiens nav precīzs, taču bumbu savāca viņas komandas biedrene Kristina Zuntere un noslēdz šo uzbrukumu veiksmīgi. 1-1-8 atbilde ar Zanas Rozītes rokām. Pretinieci saspēlējis, ļoti pacietīgi saspēlējis, bumpē Līgas Jansonas un precīzs pustāls metiens. Kā atbildēs pretinieci? Zana Rozīte izspēlē zem groza un uzbrukums no groza apakšas faktiski neapturams. To, ka nevelti tik atzīti par Sienas universitātes labāko debitantu šajā epizodē, pierāda Liena Jansone. Zana Rozīte atbild tikpat veiksmīgi, taču viss izšķiras pēdējās sekundēs. Spēle tūlīt beigsies, bet Līga Jansone pēdējā sekundē no patālas distances gūst uzvaras grozu. Patīkam atgriezties mājās un spēlēt pret pašu, kā pasaka, dzimtenes meitenēm. Tas ir pilnīgi savādāk un prieksnēts ar uzspēlēt kopā ar meitenēm. Un tiešām, meiteņu basketbols šeit ir lielisks un komandas spēcīgs šo sezonu. Forši, foršas meitenes, forša spēle, viss labi. Protams, ka ļoti labi sajūta ir tāda uzvara laba. 1-1-8 meitenes, kuras vienmēr ir gatavs skaistai vasarai un skaistām basketbolam, kopvērtējumā saglabā pirmo vietu, bet Meža parka uzvarētājs jau pakāpušās uz otro, un līderiem atpaliekot tikai par 2 punktiem. You better believe it, and you're gonna love the Wendy chicken. The bare necessities of life will come.